Esiet sveicināti, cienītie Radio Merkūrs klausītāji un klausītājs, kā katru ceturtdienas vakara arī šajā, nu, vecgada vakarā gandrīz vai praktiski, cik tad nu palicies līdz jaunam gadam. Kaut gan Latviešu jaunais gads jau iestājies ir aizvakar, pirmā jaunā gada diena, bet nu šodien, tā teikt, trešie kristiešu Ziemassvētki, un mūsu Radio Merkurs ēterā šodien atkal kārtējs raidījums politiku skatūs un aizkulisēs. Nu, lai būtu interesanti, un šodien ir tā kā, nu, gandrīz vai gada noveigums, nu, šodien man izdevās sarunāt mūsu, tā teikt, gudrāko viesi šajos te mūsu pasaules notikumu un politikas aplokos analizatoru Andri Ruģēnu. Tā kā mūsu klausītājiem viņš ļoti patīk, nu, Andris man šodien neatteica, un es ļoti priecīgs, ka viņš atnāca, un varēsim šodien savilkt šī gada notikumus tos galvenos un arī mazliet padomāt, kas mūs gaida nākotnē, nākošajā gadā, jo notikumi jau ir ļoti daudz, ļoti interesanti, saistoši un svarīgi, tā kā, nu, ko darīst? Mēģināsim tikt pie skaidrības. Kā tu, Andri, domā, kas bija šī gada lielākie notikumi pasaulē un Latvijā? Ar to sāksim. Nu, un tad dažs tāds sīks jautājums par reālo situāciju. Nu, pat laban, kas notiek ar mūsu valdību, kas tā būs, nebūs, kā mūsu bērziņa Andri solī, ka būšot 7. Janvārī viņš parādīšot, kurš tā būs, tai tie Krievu Ziemassvētki, cik es saprotu, tā kā es ceru, ka varbūt viņš kādu tur no mūsu kaimiņiem pasaugs ciemos vai kā, nu nezinu, nu redzēsim. Var sakot, nu un pēc tam pa nākošo gadu perspektīvām. Lūdzu, Andri. Labvakar, ar aizējošiem un tuvojošiem svētkiem. Nu, es gribu teikt, ka Juris uzreiz sāka izteikt tādu tendenciozu momentu attiecībā uz 7. janvāri, prezidents 7. janvāru nenosauc nekādā kontekstā Krīva Ziemassvētkiem, bet tā iemesla dēļ, ka otrdienās... Tas taču nevien neinteresē. Otrdienās ir beigušās, beidzās tajā laikā visas svinības, Ziemassvētku un jaunais gads. Otrdienās prezidents tiekās ar vēlreiz ar politisko partiju pārstāvjiem, un tad jau uz to brīdi nebūs nosaukts kandidāts, kurš iegūs Saeimas vairākumu uzticību, tādā gadījumā prezidents nosauc savu kandidātu. Bet, nu, sāksim ar to, kas ir bijis ievērojams Latvijā šajā gadā un pasaulē. Sāksim Latviju. Nu, pa Zolitūdes traģēdiju es negribētu runāt, tas bez šaubām ir tiešām tāda trauma mums visiem. Tiesa no turienes tiešām varētu izdarīt, un stipri baidos, ka netiks izdarīti pienācīgi secinājumi attiecībā uz to, kādā veidā tiek vesta mūsu tautsaimniecība, attiecībā uz to, kādā veidā pelna pie mums uzņēmumi. Es neesmu nekādā gadījumā pret biznesu, es neesmu nekādā gadījumā pret uzņēmējiem vai tautsaimniecību kā tādu, bet es gribu teikt to, ka esošā politika, it īpaši fiskālā politika, ar kuru tik ļoti lepojās šobrīd valdošā koalīcija, ir iedzinusi mūsu uzņēmējus tādā situācijā, kad es domāju, ka tie ir tikai ziediņi, un tās odziņas mums tālu vēl gaida priekšām. Nu, un otrs, bez šaubām, ko šī Zolitūdes traģēdija parādīja, to, cik divkosīga ir tā elite, kura mēdz runāt par cilvēku tiesībām, kura mēdz runāt par savu nesautīgumu, korupciju un tam līdzīgi. To parādīja šīs sabiedriskās komisijas dibināšana. Pirmkārt, neviens... Īsti teātris, Andrumene. Nu, vairāk kā teātris, jo sabiedriskā komisija nekādā gadījumā nav juridiski pilnvarot iegūt izmeklēšanas materiālus, viņa nav pilnvarot izteikt savus aizrādījumus vai kaut kādā veidā iejaukties prokuratūras izmeklēšanu orgānu darbībā, uzraudzīt viņus, tad jāpieņem attiecīgi Saeimas likumi, vai ne, tad būtībā ir viens tukšs gājiens, lai nomierinātu
sabiedrisko domu, redziet, cik mēs esam ļoti aktīvi un atsaucīgi un cik ļoti mēs gribam cīnīties pēc šādām negatīvām parādībām, nu mēs tagad esam nodibinājuši sabiedrisko komisiju, nākiet visi skatieties. Tā ir pie tam par skaistu sumiņu, ja mēs atsimies 4 miljoni latu. Jā, to es gribēju taisni tev atzīmēt, tad... pa tādu naudiņu, jā, sabiedriskā, šie sabiedriskā kārtā varēja, vai ne? Nu, tas jā, nu, tas vienkārši arī liekureiz pierāda, kas ir šīs te organizācijas providus dēlna un tā tālāk, kuras atļaujas sēdēt uzņēmumu padomēs līdzi un vērot sabiedrības vārdā procesus, kas notiek, lai nepieļautu tur it kā dažādas nelikumības. Nu, tad, dārgie klausītāji, nodibiniet sabiedrisko organizāciju, teiksim, pēda vai elkonis vai kulaks un uz priekšu. Un jums arī būs tiesības piedalīties ministru kabinetu sēdēs, uzņēmumu padomēs un tā tālāk. Un noklausīties, ko tas dar, un atrodiet vēl kādu George Soros vai kādu citu, kas jūs finansē no ārzemēm, un viss būs kārtībā. Bet šobrīd tas ir, nu, maigi izsakoties, nožālojams demokrātijas fars. Bet, nu, ne tas galvenais. Es domāju, ka tas svarīgākais šobrīd valstī ir trīs lietas. Tas ir politiskā krīze, kas iestājas valstī. Tas ir budžets, kurš tika pieņemts un kurš jau tagad draud sabrukt. Un tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc neviens kaut cik nopietnis politiķis negribētu kļūt par šodien par Latvijas premjeru. Un tā ir eiro ieviešana Latvijā un no tā izrietošās sekas, un tad jau mēs varam pāriet uz to, kas notiek citur pasaulē. Es sākšu ar politisko krīzi valstīm. To, ka Sandra Weinberga, žurnālista, kur, kā jūs ziniet, dzīvo Zviedrijā un kur ļoti aktīvi uzstājas interneta, daža portālos, ir īpaši TVNet, nu, izteica savas domas, ka lūk, Bērziņš nelietis vainīgs pie tā, ka tāds vaivars tiek bīdīts un vēl kaut kādi postkomunistiski cilvēki tiek bīdīti, vai ne, Lemberga interesēs bez maz, un ka Bērziņš un Kristāls skaidro un gudro premjeru no viņa amata. Es gribu teikt to, ka tas vienkārši parāda to, ka vai nu Weinbergs kundze dzīvodams Zviedrijā nezina to, kas notiek Latvijā, un pat nelasa to, ko saka pats Dombrovskis, vai nu viņa apzināti vienkārši tāpat kā melo taisni, tāpat kā melo lielākā daļa mūsu masmēdī. Dombrovskis aizgāja prom ne uz Olitūdes dēļ. Nebūsim naivi. Viņam nekāda atbildība cijākā būtībā pa Olitūdes noteikumiem nebija. Tur vairāk Vītjai Freibergai pilnīgi taisnība. Dombrovskis aizgāja vairāk citu iemeslu dēļ. Viņš aizgāja pirmkārtam tāpēc, ka viņš nespēja vadīt valdību. Piedodiet, Latvijā nekad nav bijusi tāda valdība, kurā viens ministrs būtu alkoholiķis. Tiesa, viņš aizgāja prom no savu amatu. Izglītības ministrs, lai pēc tam dzērumā ieskrietu ar savu automašīnu, stāvošu automašīnu uz tukšas ielas, kas vien jau liecina par zinām dzērumu pakāpi. Ja? Kur otrs ekonomikas ministrs būtu muzīķis pēc izglītības, pianists, kurš ir izdevis veselu rindu likumu, pa kuriem šobrīd ir, cik es zinu, tie gatavot materiāli Satversmes tiesai un Eiropas Savienības institūcijām, un kur neapšaubām tiks atmainīti, kas ved pie tā, kad mūsu budžetā parādīsies rops par budžetu, es pastāstīšu sīkāk, kur ir mums vides un reģionālās attīstības ministrs, kurš arī aizgāja prom. Pēc tam vidusskolnieks, kura firma bija lielos parādos un pēkšņi pēc Gudrona Dīķu, nu, summas izmainīšanas, kas bija nepieciešams Gudrona Dīķu nosusināšanai, vai ne, šie parādi pēkšņi tika pazuda, jā, un materiālais stāvoklis līdzsvarojās, un atcerieties to, kad vācu firma prasīja 2 miljonus latu papildus, jo izrādījās, ka tas sastāvs ir savādāks nekā bija sākumā, vai ne, un ministrs kabinets devīgi roku piešķīra 9 miljonu latu, kas gāja caur skontu.
Un tur bija vesela rinda ķēdītes, pa ko acīm redzot, ka nabām vajadzētu interesēties, bet viņš neskāpēc neinteresējās. Darbojas ar strīķis tur, nu, terorizēšana. Nu, es neteikšu, ka terorizēšana. Jūta strīķa ir savdabīga personība, tas atkal pilnīgi cits jautājums. Anna Patāpava. Jā, kura tajā pašā laikā izpildīja politiskus pasūtījumus, atcerēsimies kaut vai tos pašus Lemberga variantus attiecībā uz Kariņu un visu pārējo, vai ne, kad pēkšņi tajā brīdī, kad tojās vēlēšanas, pēkšņi Knaps parādīja savas aktivitātes, kuras pēc tam viss ir izšķaukstējuši, neviens nav notiesās, gluži otrādi, visās tiesas instancēs ir pierādījies, kad arestiem vai teiksim, represijām nebija iemeslu, jā, un tas ļoti daudz, kur jūs jūtas strīķi sirdsapziņas. Jā, tā kā, nu, es neteikšu to, ka Juta strīķi būtu tas gaišākais tēls bijis knabām. Par viņas profesionālām spējām, ko viņa reāli tur ir uzrakusi to, lai atbild tie, kas nodarbojas ar knabu pāraudzību, bet es domāju, ka tā knaba epopēja tikai lieku reizi parāda to, ka valstī nedrīkst būt represīvās iestādes, vai operatīvās iestādes, kuras nav pakļautas valsts vadībai. Un tas ir pilnīga bezjēdzība, un sākt runāt par to, ka mums būs neatkarīgi izmeklēšanas orgāni tādā ziņā, ka viņi neatskaitīsies ne prezidentam, ne valstī, ne premjeram, nu tad es atvainojos, tad tādā gadījumā mēs nonāksim līdz pilnīgam nihilismam un patvaļē. Tas ir tas, ko mums, nu, diemžēl, bet mēģina uzspiest virsū. Un mēs labi zinām, kas. Tā kā, bet nu, tā ir cita lieta. Es gribu teikt to, ka pirmkārt tātad šī nespēja kontrolēt valdību un nespēja apvienot valdības ministrus vienā kopējā darbā. Vēl bija Jaunzeme Grenda, kur aizgāja prom, kā mēs zinām, pēc konflikta Žagaru. Nu, tas ir viens no iemesliem, ko es pielaižu, kad prezidents acīmredzot pārmeta premjeram. Ja, un prasīja no viņa tomēr atbildību par to, lai viņš šo valdības darbu izmainītu savu stilu, uz ko acīm redzot premjers nebija spējīgs. Otrs pamats ir bez šaubām tas, kas mums draud nākamajā gadā. Tas skaistais ekonomiskais izrāviens un viss tās skaistās runas par to, ka nu tagad mums ir tā pati plaukstošākā ekonomika bez maz Eiropā un tā tālāk. Es domāju, ka tas jebkuram cilvēkam, kurš kaut mazliet painteresēs par to, izraisīs smaidu. Izraisīs smaidu tā iemesludēja, ka tagad beidzot, ka nu šī demisija ir pieteikta un Dombrovskis ir teicis, ka viņš vairs nepretendēs uz premjeramatu, tagad mūsu masu informācijas līdzekļi beidzot sāk rakstīt par tādām lietām par to, ka mums martā un aprīlī jādod apmēram miljards latu, jā, parāda. Es atļaušos atzīmēt, ka gaišie finansisti, gaišās finansu galvas, geogrāfs Vilks, fiziķis Dombrovskis, pianists Pavļuts, jā, ļoti labi zina to, ka Latvija aizņēmās ilgtermiņa aizdevumu uz īstermiņa noteikumiem. Ir jābūt, nu, stipri viduvējam, lai neteikt vairāk politiķim, lai kaut ko tādu darītu. Jā, es nerunāšu pašlaik par to, kāpēc mēs bijām spiesti aizņemties, kam pamatā bija Pareks bankas afēra, pa ko ir atbildīga tā laika valdība, jā, bez Kargina un Krasovicka. Un par to pašu celtniecības bumu, kuru mēs tagad, pateicoties arī šai te piekāpšanās attiecībā uz uzturēšanās atļaujām, atkal sākam celt uz augšu. Pastīties, cik strauji aug cenas dzīvokļiem, mājām un tā tālāk. Tas nozīmē to, ka mēs kārtējo reizi uzpūšam kārtējo burbuli, dabujam pa to kapeikas un nevajag melot par milzīgiem ienākumiem valsts budžetā. Tie ir meli, ko es esmu teicis arī valdības un parlamentu pārstāvjiem, un viņi ļoti labi to zina, ka tie iemeli. Tas ir vienkārši lobisms, kuru spiež cauri noteikti politiski spēki un firmas. Nu, lūk, un
Tas ir viens, otrs, tagad mēs beidzot sākam runāt, ka nākamo gadu varētu būt, ka mums jāsamaksā soda naudās no tiesas lēmumiem vēl 500 miljardu latu. Tas ir Air Baltic afēra. Tas ir vilcienu iepirkšanas afēra. Jā, tas, tā ir problēma ar veselu rindu lietām, pa kurām ir strīdus jautājumi ar investoriem. Pie tam diezgan elementāram lietām. Pie tam elementāram lietām. Un kuras bez šaubām atbildība ir meklējama Šleser kunga rīcībā, bet par to mēs arī nerunājam. Jā, mēs tikai klusi novaidamies un maksājam no savas kabatiņas. Un tad, ja mēs nonākam pie budžeta, tad piedod, bet tas budžets ir sastādīts uz virtuālu ciparu piemēriem. Jā. Ir acīm redzot, lai nu kāda būtu tā pamata specialitāte finansu ministram un ekonomikas ministram, vai nu viņi spēlē Čaikovska gadlaikus, vai viņi nodarbojas ar gaujas izteicis meklēšanu savā pamata profesijā, tās ir viņa lietas, bet nu tik daudz viņiem vajadzētu no matemātikas saprast, kad 10 reizes 1000 ir 10 000, jā, bet 10 000 reiz 100, es atvainojos, ir 1 000. Un ja mēs izmainītu savu fiskālo politiku, ja mēs nevis celtu, bet nolaist nodokļus un spiestu uz nodokļu masu, bet nevis uz atsevišu firmu vajāšanu, kas notiek tagad, vārdu tiešā nozīmē, ka iemesa dēļ firmas tiek pārreģistrētas Igaunijā, Lietuvā, šeit viņas tiek, no, kā saka, paziņotas pa bankrotu procedūram, tā rezultātā valsts budžets pildītos daudz veiksmīgāk. Tā vietā mēs nodarbojamies vārdu tiešā nozīmē ar finansu teroru pret saviem uzņēmējiem. Un tad mēs brīnamies, ka šie uzņēmēji maksā augā ploksnēs. Un nevienam man noslēpums, ka jūs pareiķināsiet tikai tos cilvēku summas, tās summas, ko cilvēki samaksā lielveikalos par iepirkumiem, te viņas divkārt pārsniedz tās summas, kas ir izmaksātas augās. Tad jautājums. Cik liela daļa ir pelēkajai ekonomikai Latvijā? Nu, vēl tikpat, nu? Nu, pat vairāk pat. Jā. Pat vairāk. Un loģiski, ka nekad nekas nemainīsies, ja valsts pieturēsies pie šādas te diletantiskas, greizas politikas un akli sekos tam, ko viņai saka dažādi avantūristi no Starptautiskā valūtas fonda. Tie taču speciālisti, Andri. Kādi viņi tur speciālisti? Es atvainojos. Tādi paši kā mūsu ministri. Tie ir cilvēki, kuri pārstāv šauras banku grupas intereses Amerikas Savienotās valstīs, un kad mēs runāsim par ārpolitiskiem notikumiem, tad pieskarsimies arī Ukrainā, kāpēc Ukraina aizgāja. Viens no pamata iemesliem, kāpēc Ukraina neaizgāja Eiropas Savienības virzienā, bet aizgāja Krievijas virzienā, bija tieši šī te Starptautiskā valūtas fonda avantūristiskā politika. Un tur nevar vairs savienību un starptautiskais valūtas fonds nākamo gadu. Un tas ir arī iemesls, faktiskie iemesli, teiksim tā, kāpēc Dombrovskis demisionēja, izmantojot šo te zolitūdes traģēdiju, vai ne, un aizgāja prom. Un nekāds prezidents, cienījamā Venbergas kundze, viņa nespied to darīt. Pirms kaut ko raksta, vajadzētu tomēr saprast, ko raksta, un izlasīt kaut vai to pašu, ko pats Dombrovskis ir teicis, un paskatīties, kāda ir reālā situācija valstī. Bet nu tā, tas, lai paliek uz katru rakstītāju sirdsapziņas. Andri, viņa laikam likās tāpēc, ka Dombrovskis tur to asaru nopilināja, ka prezidents viņa laikam izpēris būs, ne? Ko humoru mīlot? Tās ir, pa ko nu katrs rauda cits par savu... Kā saka, karjeru, cits pa kaut ko citu, tās ir katra personīgās lietas. Nu, redzē to otrs moments, ko es gribu teikt. Ne jau valsts prezidents ir tas, kurš nosauca Pildegoviču, nosauca Vaivaru, nosauca Riekstiņu, nosauca tagad Straujumu. Tas ir vienotības izvirzītie kandidāti, un ņemiet vērā to tādu īpatnību, ka vienotība nav pagaidām izvirzījusi nevienu savu biedru pa premjeru. Visu laiku tiek izvirzīti kādi citi no malas, pēc principa, nu tās ziepes būs, mēs varēsim teikt, ka mēs jau tur neesam vainīgi. Un
interesanti tas, ka arī masu informācijas līdzekļos nu neparādās nevienā vārdā. Tas fakts, ka tos izvirs vienotība. Un pie tām nevienotība kā tāda. Vienotība ir organizācija, kurā ietilps ļoti daudz nu, cilvēki ar pilnīgi pretējiem uzskatiem. Tie ir Sandras Kalnietes virzītās kandidāti. Tā ir Sandra Kalnieta, kuru šos cilvēkus uzspieda, kurus panāca, ka šos cilvēkus nominē it kā pa premjeru kandidātiem. Jā. Un vienīgais, kas bija tiešām no vienotības, tas bija aizsardzības ministrs. Es domāju, ka savām organizatora spējām Pabriks varēja šo nu, posteni tiešām pacelt. Cik es sapratu no prezidenta izteikumiem, tad tur ir problēmas, kas varētu radīt kaut kādas starptautiskas iebildumus vai kaut ko tam līdzīgu. Runa ir par situācijas vārdas poligonā, Ādaša poligonā un Lielvārdas lidlaukā. Jā. Es nedomāju, ka tur ir vainīgs ministrs, vai viņš būtu kaut kādā veidā. Es uzskatu Pabriku par ļoti godīgu cilvēku un ļoti tādu apzinīgu un tā tālāk. Bet es domāju, ka varbūt tā vainīga tā, ka kāds no viņa padotajiem savu galvu ir kaut ko darījis un varbūt ne īsti labi un īsti pareizi darījis. Ja? Un ministrs laikā nav reaģējis un reizē to ir tas prezidenta teiciens, ka nu, vajadzētu vispirms savā dārziņā, tā teikt, savest kārtību pirms ierast pie valsts. Cik es saprotu, tas varētu būt tas vienīgais objektīvais iemesls, kāpēc Pabriks netika nozaugs. Tas pārējais kandidatūrs ir kandidatūrs no malas. Pie tam, es domāju, ka visspējīgākais šobrīd un vienīgais, kurš reāli varētu to situāciju saturēt kaut kādos rāmjos, tas būtu Reirs, kurš ir budžeta komisijas vadītājs Saeimā, vienotības biedrs un arī valdes loceklis, un kurš zina šo te finansu ekonomisko situāciju valstī un saprot, no kuras puses mums draud kaut kādas briesmas. Bet interesantākais ir tas, kad pateicoties acīm redzot Kalnietes aktivitātēm, Reira kandidatūra netiek visu laiku saukta, viņa tiek minēta pie tam kontekstā ar prezidentu teikto, bet nu, oficiāli vienotība pagaidām viņa nav virzījusi, kas liecina par to, kad nu, tas ir tās pašas grupas ietekme, kura savā laikā virzīja Sarmīti Eilerti par Rīgas domē par mēru, vai ne, un vienotības it kā nu, to karognesēju, un rezultātā mēs zinām, kas notika. Jā, un vienotība palika par mazāko politisko spēku Rīgā. Nu, tas ir attiecībā uz to, kas attiecās uz eiro. Varbūt pa to bišķi vēlāk, bet es gribētu vēl pieminēt tos trīs vai četrus jaunos politiskos spēkus, kuri, acīm redzot, vismaz divi no viņiem noteikti, startēs rudenī Saeimas vēlēšanās, jo es domāju, ka tā teorija par Saeimas atlaišanu ir pilnīgi bezjēdzīga un neprātīga. Ja šobrīd būtu referendums, tad ir vairāk kā skaidrs, ka pateicoties visai tai demagoģijai, ko ir ļoti centīgi veikuši mūsu ultraliberāļi caur šiem te masu informācijas līdzekļiem cilvēku nobalsotu pret prezidentu un par Saeimu saglabāšanu, tad nekāda Saeima netiktu atlaista, gluži otrādi prezidents būs spiests aiziet prom. Es domāju, ka viņš uz to nekad neies. Viņš neriskē. Viņš neriskēs, jo viņš ļoti labi saprot to situāciju. Un rezultātā, nu, vēlēšanas mēs varētu sagaidīt tiešām tajā rudenī, ja nenotiks atkal kārtējies kaut kāds negaidītais pavērsiens. Un uz to šobrīd ir pieteikuši sevi Šleser partija. Es tā rūpīgi pāanalizēju, kas tā ir pa partiju, tā ir partija, pa kuri nobalsojuši. Es nezinu, tur varbūt kaut kādi tūkstoti cilvēki pa visu Latviju. Jā, vienot Latvijai tā ir savā laikā tik izveidot, ka saskaņas centra satelīta partija. Pie tam es nedomāju, ka paša saskaņas centrā, kurš arī starp citu ir tālu, nav vienots, kā tas
taisni tāpat kā vienotība šobrīd, kad saskaņas centrs pats būtu priecīgs par šādiem te sabiedrotajiem pēdiņos, un kuru Šlesers vienkārši samaksāja viņu parādus un likās ievēlēties par vadītāju. Pārņem savā kontrolē. Jā, nu, ar ļoti karēvīgu un demagoģisku runāšanu, kā vienmēr tas viņiem ir raksturīgi, ar bieži vien tādām absurdām idejām, kas ir domātas viņa kabatas interesēs. Nevienam nav noslēpums, ka viņš ir saistīts ar šo te biznesu tirgot uzturēšanās atļaujas, nekustamos īpašumus un tā tālāk, kas kārtīvi reizi Latvijai draud ar jaunām briesmām, jā, un, un netik daudz ar citu no šo Krievu oligarhu puses, kur varbūt šeit un nopērkt to Šengens vīzu un kaut kādu dzīvokli, kurā viņš tur varbūt mēnesi, nē, viņš tur mēnesi padzīvo un tas arī viss, un to dzīvokli vai nu kādam izīrē vai vienkārši tas dzīvoklis tur stāv, vai tā māja, bet drīzāk gan tieši varbūt ķīniešu emigrantu dēļ, kuri, nu, var izveidoties par vienu ļoti nopietnu etnisku kopienu šeit Latvijā, un var jau ļoti skaisti rakstīt internetā, cik viņi jauki cilvēki, un cik viņi strādīgi, un čakli to neviens neapstrīd, ka viņi strādīgi. Un cik ātri iemācās latviešu valodu, jā. Jā, bet tas viss ļoti jauki, bet es stipri šaubos, vai šie paši rakstītāji būtu ļoti priecīgi, pēc, teiksim, gadiem 20 dzīvojot ķīniešu kopienas vidū šeit Latvijā. Ieskaitot triādi un visu pārējo, kas tur ir, un diez vai nu viņi gribētu tikties uz Maudze Dunu un Join La Iels stūru Rīgas centrā. Bet, nu, katram tas, ko nu, viņš pēc kā viņš tiecās, lai viņiem veicās. Tad, lūk, es prognozēju, ka šī te Šlesera partija, nu, ar visu to naudu, ko Šlesers tur tagad gatavojas sviest iekšā, diez vai viņā vairāk par 1,8-3,2% cilvēkus apmuļķos, kas par viņiem nobalsos, tas vienkārši lieku reizi noraus nost kaut kādu daļu tos vēlētājus, kuri neapmierināti ar esošo situāciju, gan latviešu, gan krievu vidu, starp citu. Otra partija, kura neapšaubām piedalīsies vēlēšanās, ir Epšas partija. Jā. Popularitāte, kā mēs zinām, šai partijai šobrīd 1,7. Tātad viņi ir tomēr augusti. Nē, 1,7 pēdējo pētījumu, 1,7 decembrī. Kurie tie bija tie SKDS, kas viņi to pētījumu veids? Pēdējais, man liekas, bija Arniem Kaktiņam. SKDS viņus nepārbaudīja, neieslēdz iekšā laikam, ieslēdz Freimans. Un, bet Repšam ir ļoti laba intelektuāla komanda, tu nevar noliekt. Es saredzu tur divas bīstamības šobrīd. Pirmā bīstamība ir tas, kad es pagaidām neredzu stratēģisko virzienu, uz ko šī komanda ietu. Tas pagaidām ir ielāpu likšana uz kaut kādām, nu, vājām vietām tautsaimniecībā un nodokļu politikā un tā tālāk, bet tas vēl nenozīmē to, ka tā ir izstrādāta stratēģija. Pagaidām tā stratēģija nav redzama. Otrā vājā vieta, ko es viņai saskatu to, ka tā ir šobrīd intelektuāļu un jaunu uzņēmēju grupa pamatā, bez šaubām ar Repšas enerģiju un vispārējo, kas tur klāt. Bet arī viņi vēl to slavu. Nu, arī tas, jā. Un ar visu to pozitīvo un negatīvo, kas viņam nāk līdz. Un es neredzu viņai šobrīd to saikni ar ikdienas cilvēku un ar tiešām ar reģioniem, ar masām un vispārējo. Ja tas tādā veidā izveidosies, tad es pielaišu, ka šī partija var iekļūt saimā, varbūt ne ar lielu cilvēku skaitu, jā, bet nu katrā ziņā 5% tik pāri. Ja šīs divi jautājumi netiks atrisināti, tad tur, kur viņi bija, tur viņi paliks, un arī tie būs kārtējie kaut kādi 2,5-3% no vēlētājiem, kas būs pa viņu nobalsojuši. Tas cerības, ka šobrīd pa viņiem nobalsos kaut kādi 8-9%, nu, es viņus uzskatu personīgi par naiviem un nereāliem. Tā. Nākamais kandidāts, kas šeit tā aktīvi sarosījās,
tā bija Inguna Sudraba, jā, uz kuru ļoti daudz lika lielas cerības, un es atceros to sabiedrisko domu aptauju, ka tajā brīdī, kad viņa gāja prom no savu posteņu, viņai bija 40% cilvēku atbalsts, pēc tam viņš nokritās uz 22, tad uz 44, tad uz 6,3, tagad pēdējais bija 5. Tas bija jau, man liekas, ap to laiku, kad viņa noturēja savu kalnas prediķi, kā es viņu sauktu. Es interesēju pēc, kā žurnālists aizgāja tur paklausīties. Man ieinteresē, ko tad no viņa teiks. Jā, tas, ko viņa tur teica pirms savas noģīpšanas, tas bija tāds, nu, lai man ticīgie cilvēki atvaino par to teicienu, bet tas bija tiešām tāds mēģinājums turēt jaunu kalnas prediķi, jā, ar politiku, ar realitāti, tam nebija ne mazākā sakara, tas bija aicinājums no sirds uz sirdi vienoties un attīrīt Latviju un savu Latviju Eiropu un tam līdzīgas lietas. No mošķiem. Jā, tam līdzīgas lietas. Pie tam kategoriski paziņojumi, ka viņa neies politikā, ka viņa neatzīst esošo sistēmu, ka viņa neies nevienā politiskā partijā, ka viņa nevienu politisku partiju neveidos. Tad jautājums, kā tad tu mīļā meiteni tu izdarīsi? Andri, es tev gribu par to starp vēl pateikt. Tu atceries, pirms 3-4 gadiem bija tāda akcija internetā Glāb valsti. Un tad gāja tur tā balsošana, kur nobalsoja pār pa 200 tūkstoši cilvēkiem vispārīgi kopā visu tās balsts salasies. Un katrs varēja uzlikt savu kandidatūru. Un visu laiku pa priekšu gāja Vairvīķi Freiberg pirmajā vietā. Ja? Bet beidzamā nedēļā apsteidz Ingūnu Sudrabu. Un viņi bija pārliecinoši lideri tām, kuram it kā mūsu tautieši, nu tie, kuri internetu lieto, ka tie uzticās, vai ne? Protams, turpat tās bija Lemberg, turpat bija Godmans, turpat bija vēl daudzi citi, tad Godmans vēl nebija to pareiks afērtā īsti nogriezis līdz galam, vai ne? Tad, nu, cerēja, ka tie glābs valsts, un Ingūna Sudraba bija galvenā valsts glābe. Nu, kā tev šodien gaismā izskatās, ka Ingūna Sudraba varētu glābt valsti? Tas ir absolūti tukšs variants. Ja Zīgeris ar saviem banāniem bija politisks afērists, tad man pat grūti definēt, kā īsti pareizā vārdā Sudraba varētu nosaukt. Viņi ir no vienas puses ļoti naivi sapņotāji, un šādi naivi sapņotāji valstī nodara daudz lielāku ļaunumu, jo politika ļoti nežēlīga spēle, kurā nav vietas naiviem sapņojumiem. Jā. Tas ir taisni tāpat kā naivis cilvēks, kurš aiziet biznesā un teikt, redziet, man te ir 100 lati, es jums uzticēšu 100 latus, un jūs man atnesiet apakaļ 1000 latu, vai ne rezultātā, viņš paliek bez neviena lati. Nu, lūk, tas ir viens. Otram kādam tas ir cilvēks, kuram ir pilnīgi nesistematizēta domāšana. Tas ir ļoti labs un gudrs ierēdnis, kas tiešām gods un slava. Ja man būtu vajadzīgs izvēlēties vienu nu, cilvēku vienā postenī, kurš kontrolētu, teiksim, tur valsts finanses, ja? Vai kurš varētu būt finanses ministrs, vai, teiksim, nu, viens no deputātiem Eiroparlamentā, jā, ja? Finanses komisijā kaut kādā Eiropas fondu izmantošanā vai tam līdzīgās lietās. Es neapšaubām teiktu, ka Ingūna Sudraba ir favorīta tur. Ja? Ja man jautātu, vai viņai jāiet politika, es teiktu, Dievs pasargi, tikai ne to. Viņa ir pareizticīgā, tā ir viņas personīgā darīšana. Viņa fanātiska reliģioza, arī tā ir viņas personīgā darīšana. Visu cieņu cilvēkam, kuram ir savi uzskati, ja? Bet nekādā gadījumā, es gribu teikt, mīļie cilvēki, nu neesat tik naivi un nekāpiet vēlreiz uz grābekļa, ja? Tas ir cilvēks, kurš pirmajās dienās izdarīs savārīs lielākas ziepes valstī, nekā visi iepriekšējie vadītāji savārīši līdz šim. Kaut vai sava naivuma, nekompetences un savas domāšanas dēļ, jo Ingūnai Sudrabai nav valstiska domāšana. Viņa vispār nesaprot, ko nozīmē valsts, ko nozīmē tauta. Priekš viņas tie morāli ētiski iedzieni. Bet pa starptautiskām lietām, bet valsts, nerunājot. Par to nerunāsim. Bet valsts ir, es nerunāju par to, ka viņi krieviski orientēta, labi, ok, tos, lai tas paliek uz viņas sirdsapziņas, uz kur pusi viņi grib orientēties. Bet es gribu teikt tikai to, ka viņas priekšstatā valsts, tas ir kaut kāds morāli ētisks iedziens.
Tā nav ekonomika, tā nav politika, tā nav valsts aizsardzība, tā nav iekšpolitika. Tas nav starp ētiskie etniskie jautājumi vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Tie ir, priekš viņas, tie ir morāli ētiski jautājumi. Viņi varētu būt labs mācītājs. Es ticu, jā, ok, ir jebkura baznīca, kura prieku pieņemtu viņu par sludinātāju, es domāju, ja viņai nav aizspriedumi pret sievietēm un uz priekšu. Jā, tiešām viņa tur būtu laba un viņa spētu pārliecināt cilvēku, savus klausītājus un, kā saka, piedot viņiem grēkus un aicināt viņus nedarīt muļķības. Un ticēt jaunām pasaciņām. Jā, bet... Nu, pasaciņām, ne pasaciņām, bet tas ir, kā nu katrs to definē, bet jebkurā gadījumā viņa nav radīta politikai. Tas ir alfa, no, kas jau liecina par to, ka, nu, ja cilvēks ir bez maza savu goda vārdu, visu klābūtne apliecinājis, ka viņš nedibinās politisku partiju, ka viņš neies Saeimā. Ka viņš, jā, nu, bet kad viņa neies Saeimā, viņa nedibinās politisku partiju, viņa neies šajā sistēmā politiskā iekšā, tātad, nu, lūdzu, viņas cilvēki parāda to politisko sistēmu, kuru tu gribi izveidot, un to ceļu, kā tu to izveidosi, ko tu vēlies panākt, diktatūru, kaut kādu veči, kā saka, kā Islandai savā laikā, teiksim, tur tauta saietu, jā, kā senie Skandināvi to darīja, un tur mēs tagad lemsim visu to, vai tā kā, teiksim, Atēnās, ka viss saiet stadionā, un tad balsos brīvie pilsoņi, vai ne, vai šito te raidīs no valsts ārā, vai sāksim kara spartu, vai nesāksim. Taču lūdzu parādi, ko tu gribi, kāda ir tā sistēma, kur tu gribi iedibināt, un tas ceļš, kā tu gribi pie tā nonākt, no... Tu staigās par Rīgas ielām un sludinās kaut ko. Nu, dari to, Dieva dēļ. Nu, ir bijuši tādi. Ar baltiem palagiem, bez baltiem palagiem. Tas ir katrs. Dziesmām un bungām. Jā, nu, tas ir katrs. Tā tagad vēl tagad staigā. Krišnuīts staigā. Mēs zinām, ka mormoņi ir ieradušies Latvijā un staigā apkārt. Un vaidienījās. Nu, kam nav slingums, tas staigā un sludina savu priecas mācību. Nu, tās viņa tiesības un neapstrīdēsim to. Bet tam nekāds saka nav politika, un ja viņi tomēr tagad ieies politikā, ja viņi tiešām veidos kaut kādu partiju vai ieies kaut kādā esošā partija iekšā, tad viņi būs pirmkārt parādījis, ka viņi ir apzala divkosīgi un netur savu vārdu, jo pirms tam viņi paziņoja kategoriskā formā, ka viņi nekad to nedarīs. Tad kāpēc tad tu to paziņoji? Cilvēki padomā. Tā kā es gribētu teikt, ka šo cilvēku vajadzētu aizmirst kā politiķi. Domāsim par viņu kā tādu, ka lai Dievs dod viņai, teiksim, spēku un veselību radīt kaut kādu jaunu morālu ētisku mācību vai, teiksim, radīt tādu, teorētiski radīt tādu sistēmu, pie kuras atkristu esošo, teiksim, politiskos demokrātijas trūkumi, jā, kad varbūt, ka viņi mums būs spējīgi uzģenerēt tādu sistēmu, kura, nu, atrisinās visas tās problēmas, ar kurām līdz šim visas demokrātijas pasaulē ir sadūrušās. Andri, jā, nebūs. Nu, es domāju, ka viņi... Nē, nu, lai grāma... viņi veicās, Dieva dēļ, bet tikai nevajag eksperimentēt ar Latviju, tā iemesla dēļ, ka viņi pārāk maza, viņi atrodas pārāk bīstamā situācijā. Un laikamās. Jā. Pateicoties tam, ka 300 tūkstoši cilvēki ir praktiski izdzīti no valsts ārā, pateicoties tam, ka valstī vada absolūts terors iekšējais gan informācijas ziņā, gan saimnieciskā ziņā, ko, diemžēl, ir radījuši vesela rinda šeit neoliberāļu. Nu, lūk, un šī iemesla dēļ, nu, nevajag vairāk eksperimentēt ar šo valsti. Un visbeidzot ceturtais politiskais spēks, kurš gatavojas pieteikt sevi vēlēšanās, tas ir reģionālās apvienības. Es nekad tā nebija pārāk iedziļinājies mūsu pašvaldību reģionu problēmās, bet par cik man kopā ar Ojārs Pārītu un Andri Jaunslēni nācies vadīt konferences, kurās tiekās zinātnieki un pašvaldību vadītāji, tad iedziļinoties šais problēmās, es vienkārši biju satriekts par to pilnīgo diletantismu. Cita vārda tur nav, kādā veidā Latvijā ir veidot šīs pašvaldības, šīs saucamās novadi, jā? Jo pa kādiem novadiem var runāt un pa kaut
ko var vispār runāt, ja vienā novadā ir, teiksim, dzīvo 45 tūkstoši, vienā dzīvo, teiksim, 150 tūkstoši, vienā dzīvo 700 tūkstoši un vienā dzīvo 1200, pieņemsim, vai 3000, ja? Tā par ko var runāt? Par kādu ekonomisku izaugsmi šajos novados var runāt? Tā jau ir būtībā tas, ko savā laikā Šķēla Šleser darīja. Tas ir apzināta reģionu iznīcināšana. Apzināti, tā vietā, lai, teiksim, atgrieztos pie vecajiem Latvijas laika apriņķiem, kur bija dzīvotspējīgi, lai domātu, kā līdzsvarot, teiksim, tautsaimniecības attīstību katrā no šiem apriņķiem. Vienā tas var būt līni, otrā tas var būt lopkopība, trešā piena kaut kāda lopkopība, ceturtā, pieņemsim tur, labības audzēšana, piektā vēl kaut kas, sestā vēl kaut kas, tas pat cukurs, kur iznīcināja trīs cukuru rūpnīcas, un kur tagad izrādās tā esot bijis kļūda Eiropā. Ja? Un to, ka mēs tur noklanījāmies līdz zemē un piekāpāmies, lai gan mēs varējām to nedarīt. Ja? Tad te nu ir tas rezultāts. Nu, lūk, es gribu teikt to, ka šī situācija ir vienkārši traģiska. Tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc iet bojā Latvijas lauki. Ja, es nerunāšu pašlaik pa visām pārējām. Un ir skaidrs tas, ka vietējās municipalitātes un novadu domes un vietējie vadītāji redzēdami šo te bezizejas situāciju, ir pilnīgi loģiski, ka viņi mēģina atrast savu politisko pārstāvniecību Saeimā. Vislielākais iespējas bez šobrīd tur ir zemnieku savienībai, bet arī bez zemnieku savienības, acīm redzot, viņi grib paši startēt, ja. Un es pielaižu, es arī tur negribu teikt, tāpat kā Repšas gadījumā, ka ja šie cilvēki spējas atrast kopējo valodu, kas ir ļoti grūti, starp citu. Es domāju, ka Andri neiespējami praktiski, jo... Nē, nu, veidojas ar stipri... reģiona alianse, ir reģiona alianse diezgan spēcīgi Vidzemes partija, ja es paskatījos tur to balsotāju daudzumu, kas ir bijis par viņiem tur pašvaldību vēlēšanās, tad, piemēram, tie mazās vietējās apvienības, teiksim, mēs tur, pieņemsim tur Skrundai vai Krāslavai vai kaut kam tam līdzīgi, vai ne? Viņš ir tomēr dabūjis 41 reģionu vadītāju vietu. Tas ir vairāk nekā jebkuram citam, starp citu, ja? Nu, lūk, un nemazums ir dabūjis reģionu aliansi, ja? Un Vidzemes partija ir, un Latgales partija. Ja viņi pratīs, ja viņi spējas konsolidēties, tad viņi varētu būt par tiešām, nu, vērā ņemamu spēlētāju arī Latvijas valsts mērogā politiskajā, ja. To, ka viņu, teiksim, tā nostāja būs kaut kur ļoti līdzīga zemnieku savienībai un daļai no vienotības, es domāju, vienotības to konservatīvo spārnu, ja, kur runēja par to, ka pirmām kārtām ir jābūt valsts un pašvaldības līdzdalībai uzņēmēja darbībā, un jābeidz šī te neoliberālisma murgi, kad tirgus viss noregulēs, ir jābūt valsts bankai, kura finansē valsts projektus. Nu, kaut vai tajā pašā Liepājas metalurga gadījumā šāda valsts banka varēja, teiksim, valsts varēja nacionalizēt Liepājas metalurgu, ņemot vērā to, ka tie cilvēki, acīm redzot, tiešām ir blēži, šie akcionāri, un... investēt, valsts varēja tur investēt naudu, nostādīt uz kājām šo rūpnīcu, ja, un pēc tam ir lūdzu, ja mēs vēlamies, ja mēs viņu varam pārdot vai pelnīt no viņas valsts budžetā vai ne, tas ir kā kurā gadījumā, tas ir izdevīgi. Ja. Andri, es tev gribu vēl vienu tādu pa starpām. Tu saproti, šie te privātie uzņēmumi, tie ir, ja kādam ir superideja, nu tā kā Bill Gates, viņam ir tur superideja, kuru viņam izdodas realizēt, un tad viņš uz tās idejas rēķina, redz, kļūst pa miljardieru un vēl pa ko un tā. Bet šeit, šajā gadījumā tas ir vienkārši prasts darbs metāla kausēšana, kas ir jau ar 1000 gadu vēsturi vispārīgi. Te nav nekādu brīnumu, tas vienkārši ir process, un te nekādu brīnumu vispārīgi nav iespējama, un valsts, es domāju, ka labāk darbotos šis uzņēmums pēc tā paša Hadžu un Čanga pētījumiem un grāmatas slikties samarieši. Nu, tu saproti, es domāju, ka tas, kā tu teici, ka vajadzēja nacionalizēt un to lietu nokārtot,
Es domāju, ka tas bija vienkārši labākais atrisinājums. Nu, bez šauban tas bija labākais atrisinājums. Pat to runas nav. Nu, bet kāpēc tā neatrisināja? Cerakalus kaut kādiem pārdot tur Krievijas ārzemi šodien internetā? Tas viss balstās uz vienkārši uz to, kad Eiropas Savienība, kā mēs zinām, ir aizgājusi pilnīgi greizu ceļu, gan savā politikā, gan ekonomiskajā politikā, gan monetārajā politikā, gan savā ideoloģijā, ja to vispār var nosaukt par ideoloģiju. Ja? Nu, piemērs tam ir, teiksim, Francija, vai ne, kuras prezidentam Olandam šobrīd 9% popularitāte, kamēr Marie Le Penai 33% popularitāte, tad kādu Franciju tas cilvēks viņš pārstāv. Un tad viņš lepni paziņo, ka viņš nebrauks uz Soču olimpiādu, jo, lūk, tur tiek aizskartas pederastu tiesības geju. Nu, es atvainojos, nu, tam mīļais cilvēki paliec pie saviem gejiem Francijā, un tā ir tava problēma, vai ne, bet tikai ņem vērā to, ka franču tautai 91% no franču tautas tu vienkārši esi nepatīkams, maigi izsakoties. Un tas ir viss. No? Un tas, kad skaidrs, kad Francijā mainīsies valdība un prezidents un tiks atmainīti daudz līdz šim pieņemti likumi, tas arī ir skaidrs. No? Bet šobrīd tas ir tāds mazliet tāds, nu, es atvainojos sava veida ideoloģiskais vilnis, vai ne, ka tas ir moderni un tagad uz šī te punkta pamata mēs noteiksim cilvēku progresīvo stāju un, teiksim, viņa demokrātijas pakāpi, pēc tā, vai viņš atbalstīs vai neatbalstīs, saproti, šādas te vienzimuma laulības un tam līdzīgas lietas. No? Un tas ir vienkārši vairāk kas smieklīgi. Tā kā mūsu valdība bez šaubām nav tā, un tā bija arī viņas nelaime, un ir viņas nelaime Eiropas mērogā, ka viņai nav mugurkaula. Tā ir teļa aste, kas nonāk Briselē, un tad viņi saliecās un tālāk pa saviem kurpi purniem neredz, un viņa saruna partneri labākā gadījumā ir trešā sekretāra piektais palīgs. Un tā, ka viņš var nobildēties kopā ar kaut kādu tur Barozo, vai ne, kur es ļoti zem vērtēju gan kā valsts vīru, gan kā ekonomistu, gan kā cilvēku, vai ne, nu tad piedošana, nu tas viņam tas dižākais gods, nu, un tas arī viss. Tā kā tur, nu, par to nevajadzētu daudz pat brīnīties. Bet, nu, skaidrs ir tas, ka šīs te prasības ir tās, kuras ir nepieciešamas jaunajai valdībai. Es nedomāju to valdību, kur tagad janvāri mēģinās sastādīt, es domāju to valdību, kas izveidosies pēc Saeimas vēlēšanām. Un ir skaidrs arī tas, ka ir jābūt reģionālai reformai un nevar būt situācija, kad blakām atrodas, teiksim, Masalats novads, un blakām viņam atrodas Valmieras novads. Un ja Valmierā ir kaut kādas 40-60 tūkstoši iedzīvotāji novadā, ja, tad turpat blakām ir novadiņš, kurā ir kaut kādi 3, kādi 4, turpat, man liekas, 2 tūkstoši labie ir. Nu, un pēc tam dabīgi, vai ne, tie cilvēki darba meklējumos un visur plūst uz Valmieru, vai ne, un ko te lai tā dara, tā nabaga Masalats tur, vai ko lai dara, teiksim, tur tie pārējie blakām izveidotie novadi. Tā vietā, lai būtu viens spēcīgs apriņķis, kurš spēja plānot, kur ir apriņķa centrs, kur ir kaut kādas pilsētas, kurš spēja plānot savu ekonomisko attīstību, nodrošināt cilvēku ar darbu un vispārējiem. Un tas ir vienkārši nenopietni. Tāpēc jau arī ir tā pretruna starp mazajām pašvaldībām un lielo pilsētu pašvaldībām. Un tāpēc arī daudz, kur izskaidrojums arī tas strīds, kas ir šeit starp Rīgu un pārējām mūsu pašvaldībām, vai neko mēģina pagriezt politiskā griezienā, saka, sliktais saskaņas centrs un labā vienotība, nu nav tas tā. Tas strīds ir pilnīgi savādāks, ka nevienam nav tiesības aizliegt, teiksim, vienai pašvaldībai saviem iedzīvotājiem dot, teiksim, biļetes par pašizmaksu. Jautājums ir tikai tāds, ko neviens neskāpēc no opozīcijas neuzstāda un nepasaka skaidru un gaišu. Vai tā cena, kuru nosauca Ušakovs Rīgā? Vietējiem iedzīvotājiem. Tā ir pašizmaksa vai nav? Ja tā ir pašizmaksa, tad viņam ir pilnīgas tiesības to darīt. Viņš pārdod saviem iedzīvotājiem, kas nes Rīgai labumu, maksājot nodokļus. Pārdod pa pašvaldību, Sigulda, piemēram, nu pat dod par velti saviem iedzīvotājiem transportu sabiedrisko. Tā ko mums tagad Mitrevits no darba jāatlaiž, cietumā jāliek. Tas ir absolūta demagoģija. Tā kā tas ir pilnīgi cits skatījums, un ir skaidrs to, kad ja
reģioniem izdosies konsolidēties, tad mēs varam sagaidīt vēl vienu, acīm redzot, centrisku, ekonomiski domājošu, tautsaimnieciski domājošu partiju Saeimā. Ja ne, tad acīm redzot tās funkcijas uz sevi pamatā ņems, Zemnieku savienība. Saskaņas centrs pats dzīvākā būtībā ir raibs upatu deķis, kurā ir savienot visdažādākie politiskie spēki, ja? Un tur ir gan Latvijai lojāli cilvēki, gan Latvijai nelojāli cilvēki, gan cilvēki, kuri slimo ar padomu savienības nostaļģijas mānī, gan cilvēki, kuri orientējas uz Maskavu, gan cilvēki, kuri orientējas uz Rīgu, bet viņiem vienkārši nav citur, kur palikt. Ja, ja saskaņas centrs izmainīsies, ja viņš tiks vaļā no Rubikiem, ja viņš tiks vaļā no Kabanoviem, ja viņš mainīs savu nostāju pret daudziem jautājumiem, tad ekonomiskā ziņā saskaņas centrs jau ir ļoti tūs starp citu Nacionālajai apvienībai, un tas, ka Nacionāla apvienība ir balsojusi kaut kādos balsojumos Rīgas domē par kopā saskaņas centru Saeimā un kopā Rīgas domē, par to absolūti nebūtu ko brīnīties, tā iemesla dēļ, kad ekonomiskā platforma šim abām partijām ļoti daudz kur līdzīga ir, un savu citu līdzīga arī Zemnieku savienībai, un līdzīga daudz, kur ir lielai daļai no vienotības, ja jūs parunāsiet ar vienotības deputātiem, es nedomāju to saucamo lietu sargu grupu, ja? Es nedomāju tos radikāļus, kas tur ir, ja? Es runāju par tos cilvēkus, kur ir noskaņot konservatīvu, un kuri noskaņot domāt tautsaimnieciski, un tur ir tā lielākā nelaime, ka pie mums tie politiķi, nu, diemžēl, ir spiesti iziet uz to demagoģiju, bieži vien, kurai viņi paši netic. Tā iemesla dēļ, ka lūk partija tā ir nolēmusi kaut kādā frakcijas vai valdes sēdē. Un tad, nu, ir tā, kā ir. Sauksim to tā. Ok, bet tas ir tas, kas, ko varētu teikt par šobrīd par Latviju, vēl dažos vārdos par to, kas ir notiek starptautiskā plānā. Es gribu teikt to, kad pagājušais gads parādīja Amerikas Savienoto Valstu piekāpšanos Krievijai Sīrijas jautājumā, ka bija neapšaubām piekāpšanās, atcerēsimies to karavīgo retoriku un sludinājumus, ka nu mēs tagad rītdien sāksim tur bombardēt un tā sacīt jāsaka pieliksim punktu un tā tālāk. Un pamazām tas viss pieklusa un kā mēs redzam šobrīd vairs runas nav un arī mūsu masu informācijas līdzekļi, kur ir fantastiski tendenciozi, vai ne, vai es nevaimanā saprot tik briesmīgi par Asadu un tik briesmīgi nerunā par spožajiem uzvaras gājieniem no nemirnieku puses, jo tie nemirnieki ir būtībā tie paši teroristi, alkaīdas fanātiķi. Te vairāk pētījumi, jo tās apvienot Nacionālās organizācijas komisija nevarēja atrast nekādī, ka Asads būtu lietojis tos ķīmiskos ieročus. Jā, izrādās, ka tie teroristi, tie opozīcija gan ir lietojuši. Nu, tur jau ir tā lieta. Jā. Tur jau ir tā lieta. Tā kā tas bija bez šaubām amerikāņu sakāvi numur viens. Otrs, tas vienkārši liecina par to, ka Savienotās valstis pārvērtēja savu ietekmijā un to, ka viņas domāja, ka viņas tagad varēs sākt diktēt visai pasaulē savu gribu un savu nostāju un tā tālāk. Otrs, kur cieta smagu sakāvi Eiropas Savienības uzskatu, tas ir Ukraina. To, ka bez šaubām Ukrainas prezidents, kurš tur šobrīd ir pie varas, nu, manā skatījumā rīkojas vairāk savus kabatas un savu klāna interesēs, nekā kaut kādās citās interesēs. Par to man nav nemazāko šaubu, jo man ir labi sakara ar Ukrainu un es zinu apmēram, kas tur notiek. Bet to, kad viņš labprāt būtu, teiksim tā, pārdevies Eiropai, ja, ja viņš būtu sapratis to, kad nu, tā Eiropa tiešām vēlas te Ukrainai palīdzēt. Tas, ko Eiropa piedāvāja, Eiropas Savienība piedāvāja Ukrainai, es atvainojamies, tas bija, nu, laupītāja gājiens. Jā. Tā varētu, jā, nu, tas tā varētu rīkoties iekarotājs iekarotā valstī. Jā? Dabiski, kad Janukovičam cits nekas neatlika, kā griezties pie Krievijas, kur lai izietu no situācijas ārā vai ne, un saglabātu Ukrainu kā savu ietekmi zonu, bija gatava piekāpties gan attiecībā uz gāzes cenām, gan attiecībā uz naudas aizdevumu Ukrainai, ko viņi ļoti veikli izdarīja vienkārši nopērkot Ukrainas obligācijas. 3 miljārdus iesvieda
Vispār jā, bet 15 miljardu kopsumā. Nu, kopsumā 15, jā, bet tas ir, tos trīs viņam iedeva tagad uzreiz. Jo skaidrs, ka tie spēles noteikumi, kurus Eiropa pieprasīja, viņi iznīcinātu Ukraiņas tautsaimniecību vienā rāvienā. Un, tā kā pie mums. Jā, un Ukraiņa palika taisni tāpat, mēs, no mums izbrauc 300 tūkstoši ārā, no viņiem izbraukt kaut kā 3 miljoni. Vismaz 3 miljoni. Un tas ir skaidrs. Un tas būtu lētais darba spēks, kurš atkal varētu nodarboties ar to, ka tā saucamajās attīstītajās valstīs saproti veikt melnos darbus, strādāt pa naktīm. Mazgāt tolets un lasīt gliemešus. Jā, un piegādāt prostitūtas bordeļa. Nu jā, pat galvenais. Jā, nu tas, bet to nebija šauba. Tā kā tā bija bez šaubām Eiropas Savienības apzūda sakāva. Nākamo sakāva bez šaubām Eiropas Savienības cieta Grūzijā. Jā, to parādīja to, kad Sakašvili ir prom, un arī jaunā valdība nav vairāk tāda, kāda viņa bija Sakašvili laikam. Un tas, kas mani tiešām visvairāk šobrīd uztrauc, tas ir tā situācija, kas veidojas Krievijā, jo Krievijai draud ekonomiski stipri liels problēmas nākamo gadu. Krievija arvien vairāk vēršas tādā postpadomju retorikā nonāk. Ja Krievija uztraucas par to, ka latviešu nacionālais simbols ir ugunskrusts, jo viņiem tas atgādina, lūk, kāškrustu Hitleri, jā. Nu, es atvainojos, nu, bet interesanti, kā viņi reaģētu uz to, ja, teiksim, Vācijā būtu Adolf Hitleri iela, teiksim, tur Himmler laukums vai kaut ko tam līdzīgi, ja? Bet Krievijā, cik es zinu, jo šobrīd joprojām ir Ļeņina laukums, Ļeņina laukums, Sverdlovskas apgabals, jā. Ļeņingradska oblasti. Vārdu sakot, ir saglabājušās tā vecā simbolika, ieskaitot sarkano zvaigzni, kas joprojām stāv uz Kremļas. Zālamans, tā ir vecais cilvēks simbols, principā. Nu jā. Bet, ja viņi Berlīnē redzētu, teiksim, nu vācu kāškrustu stāvot, es tādos priekšā to breicienu visā pasaules presē, kas par to būtu, un kā uz to reaģēt Krievija. Un tas, ka Krievija piedar pie uzvarētāja valstīm otrā pasaules karā, kurš vēl nav beidzies, nekāds miera līgums nav noslēgts. Es domāju, ka tas vienkārši, tā ir uzvara uz laiku tikai. Es domāju, ka tas liek nopietni padomāt par to, ka nu, nav tālu tas brīdis, ka mēs varam būt atkal kaut kādu globālu satricinājumu priekšām. Ja? Un jautājums, kas izšķilsies rezultātā no šiem globālajiem satricinājumiem. Tas ir tas būtiskā. Jā, Andri, es šeit gribu tev uzmanību vērst to, ka, pasties, Japāņi ar krieviem stipri draudzējās, acīm redzot Japāņu to intelektuālo potenciālu un tehnoloģismu vispār, jo, un krievi, protams, pat gatavu tās divas saliņas iedot no četrām, vai ne, lai tikai patiešām ar viņiem apvienotos. Pat teritorija, kāpēc Japāņiem vajadzēs celt atomelektrostaciju tur tādā bīstamā vietā, mēs taču iedosim, mums zemes pietiek lūdzu tā iziet un celiet, vai ne? Un šī te alianse, šī apvienība Japāņiem, pie tam Japāņi sāk slavināt tos savus vecos, tur tos, nu, vienu uzskata pa noziedziniekiem ķīnieši, piemēram. Nu, viņi nekad nav nolieguši to. Jā, nu tas garš. Atšķirībā no vāciešiem, kuri kaunējās stiprs, paši no sevis, jā. Viņi nekaunās no paši no sevis. Jā, nu, protams, kāpēc? Viņi tie kamikadzes un harikiri taisītāji taču bija īstie veči, vai ne? Nu, bet varoņi. Viņu acīs tā tas bija, un viņi ciena savus kritušos karavīrus, bet es saku to, ka, nu, jebkurā gadījumā es paredzu to, ka šis jaunais gads, kas mūs sagaida nākamais, 2014. Gads, ka viņš būs, nu, notikumiem ļoti bagāts. Pirmkārt, mums Latvijā tas varētu būt divas valdības, viena, kura parādītos janvārī, otra, kura acīm redzot būs pēc oktobra vēlēšanām. Ja? Es domāju, ka diezgan daudz to spēku samēru parādīs arī Eiropa parlamenta vēlēšanas. Ja? Un es ar lielu interesi pavērošu, par ko tenu, kurši balsojas un cik naivi tā tauta ir
un cik reizes viņai jāsaņem pēriens, lai viņa saprastu to beigu beigās, kurš tad īsti pārstāv viņas intereses un kurš nē. Informācijas līdzekļi, jo kur... tie ir nopirkti no vieniem un no otriem stūrēti, burtiski ar varu. Nu, bet, nu, taču, jebkurš cilvēks, kas kaut cik uzmanīgi lasa, nu, viņš taču uzreiz redz, teiksim, ko saka, piemēram, premjers Dombrovskis, vai ne, ko saka, teiksim, ābultiņu un ko saka, teiksim, tāpat Sandra Veinberga, un kurā brīdī parādās, nu, kurš tad ir teicis to, kad valsts prezidents šos cilvēks ir izvirzījis, piemēram, vai ne, un kurā brīdī tad Dombrovskis ir teicis, ka prezidents viņam ir piedāvājis atkāpties vai piespiedus atkāpties, guž otrādi, ja, nu, un pieliekot klāt vēl to, ko tagad tie paši maši informācijas līdzekļi raksta par to, ka mums jāatdod miljardus, Latu, jā, ka mums ir, tāda mums jāpārkreditējās, tas ir skaidrs, jā, to, kad mums draud pusmiljārds, vismaz zaudējums, soda naudās un kompensācijas, kas būs jāmaksā par Air Baltic un Liepājas metalurgu un, jā, nu tad, nu ja tad vēl nesaprot likumsakarības, nu tad man jāsaka, nu piedod tu man. Un tam mīļais cilvēki, nu tad ej vēlreiz saproti mācīties uz skolu, nu, ja tu nevar salikt kopā, zini, divi, nu. Un tad brīnies, ka iznāk četri. Bet, Andri, tas jau nav nekāds brīnums. Nu, atceries, ka tie nu, žurnālies tu staisīji tos piecus matemātikas uzdevumus pirmās klases iedeva deputātiem atrisināt. Un viena siliņa Elīna, kurai mājās bērni, divi, tur ceturtās un sestās klases skolīgi, tā bija vienīgā spējīga, četri nebija spējīgi izreikināt pirmās klases uzdevumus. Jā, diemžēl. Nu, redzi, es teikšu tā, ka diemžēl... Tas atkal ir cits jautājums, mēs kādreiz varam parunāt. Tas pats piebalks, kuru tik ļoti gribēja stumt Sandra Kalnieti, ja? Un kurš atteicās, ne jau Bērziņš viņa izvirsīja, bet Sandra Kalnieti. Tas pats piebalks savā laikā sagrāva Latvijas izglītības sistēmu. Dievs nedod, viņa ielikt vēl bija pa premjeru. Ja? Viņš jau bija tas, kas mums bija viena no labākajām izglītības sistēmām pasaulē, ja mēs atmetam nosto padomu ideoloģiju, kas toreiz bija, ja? Bet atstātu to sistēmu, jā, kā tā, kura šobrīd, jā, kas darbojas šobrīd Somijā, starp citu, un neviens neapstrīd to, ka Somu vidusskolas, pamatskolas vidusskolas izglītība ir labākā pasaulē. Jā. Tā, kas ir Amerikā un Anglijā, piedod man, tā ir idiota. Tā ir idiota audzināšana. Vārdu tiešām nozīmē. Nu? Un tā vietā, lai saglabātu šo izglītības sistēmu un saglabātu intelektuālo potenciālu, mēs taču viņu iznīcinājām. Un pirmais, kas to sāka darīt, bija Andris Piebalgs. Un pēc tam nāca Māris Vītols, students par izglītības ministru, un vēl apgaismot, vai ne? Un te nu ir tas rezultāts. Nu, un tad vēl dzērājas Roberts Ķīls, un tad vēl tagad Vjačeslavs Dombrovskis. Nu, visi kārtībā, nu. Un tā mēs sakam to, ka zinātnē netiek izdalīta nauda, kad izglītības sistēma ir vāja, vai ne, kad mums ir izveidojusies tādas augstskolas sistēma, kura nav pareiza, vai ne, kur jāreformē, un ne jau tādā veidā, kā to gribēja Ķīls darīt. Nu, tad par ko mēs runājam? Un tā mēs sakam, šis cilvēks būtu labs par premjeru. Es atvainojos. Tā kā tas vienkārši parāda to, kad cik ļoti... Nu, tendenciozi, tuvredzīgi un cik ļoti tendēti uz dažādām baumām, uz dažādiem, kā saka, politiskajiem virzieniem ir mūsu dārgie žurnālisti, kas ir skumji, ja? Es neredzu šobrīd gandrīz nevienu objektīvu masu informācijas līdzekli, nu vēl var lasīt Latvijas avīzes. Andri, Radio Merkurs. Mēs runājam nu, skaidru valodu, saucam lietas īstos vārdos un atvaino, okay. Mums nav no kā kaunēties. Ok, es jums nepārmetu, bet, nu, tāda ir patiesība, Tā kā es paredzu to, ka nākamais gads būs tiešām notikumiem bagāts gan Latvijā, gan Krievijā, kas ir mūsu tuvāka kaimiņa valsts patīk, mums nepatīk, tā ir cik lieta, jā. Es pielaišu, ka viņš būs interesants arī Eiropas Savienībā, jo es paredzu to, ka šis labējais novirziens, kurš uzskata, ka Eiropai jābūt nevis vienotai valstī, bet neatkarīgi suverenu valstu savienībai, ka viņš stipri pieaugs, un tā būs turpmāk nevis viena Ungārija, bet tas būs arī... viņiem piebiedosies vesela rinda citu valstu, un reizē to šī iecera izveidot 4. Reihu no Eiropas galrezultātā cietīs sakaut. Izšķāksties. Jā,
viens no pamatiem noteikti būs Itālija, kura šobrīd ir finansu krīzē, kura ir nesalīdzinām briesmīgāk pa Grieķiju. Un ja Itālija nobruks, es domāju, ka tad mēs tad nobruks arī eiro, un es domāju, ka mums būs jāsauc pie tiesas tos, kuri pieprasīja, lai Latvija nesaglabā savu valūtu. Jā. Jā? Jo man interesē, cik mēs maksāsim pa jaunā lata drukāšanu atkal. Un par nerunāsim par tām naudām, kas mums būs jāmaksā tagad pa pārēju uz eiro un pēc tam atpakaļ no eiro uz latu. Tādā gadījumā, jā. Tā kā te ir vesela rinda tādu pārsteigumu, kas mums var sagaidīt nākamo gadu. Bet, nu, cerēsim to labāko un lai jums laimīgs jaunais 2014. Gads. Labi, teikšu paldies manam šodienas viesam Andrim Ruģēnam par šo ļoti smalko un jauko analīzi un informācijas sniegšanu mūsu klausītājiem. Un, protams, rīt mūsu raidījumam politiku skatūs neizkulisies atkārtojums. Un jaunajā gadā jau nākošais raidījums, tā kā cerēsim atkal uz jauniem raidījumiem. Un es ceru, Andri, ka tu neatteiksi jaunajā gadā atkal nākt pie mums un stāstīt savu skaidro skatījumu un viedokli. Ja? Labprāt. Labprāt, jā. Paldies tev. Jā, un paldies maniem mīļiem klausītājiem par uzmanību un pacietību un uz sadzirdēšanos nākamajos raidījumos.